Zemgales turisma gada balvu pasniegšanas ceremonija norisinājās Krustpils pilssvinību zālē. Konkursu organizēja Zemgales turisma asociācija ar mērķi izcelt un godināt aizvadītā gada labākos un unikālākos turisma pakalpojumu sniedzējus. Šis konkurss ir pirmo reizi Zemgales reģiona vēsturē. Un par godu mūsu asociāciju 20 gadu jubilēju vēlējāmies sākt jaunu tradīciju, lai suminātu mūsu Zemgales turisma pakalpojumu sniedzējus, kuri ir pelnījuši šādas te uzslavas un atzinības ne tikai reģionu, bet arī valsts mērogā. Konkursā sešās nominācijās uz balvas saņemšanu tika izvirzīts 21 nominants. Turisma jomas pārstāvji, kuri aizvadītajā gadā guvuši augstus panākumus, izcēlušies ar daudzveidību un unikalitāti, kā arī eksportspēju. Nominācijā Zemgales zelta atspere balvu ieguva individuālais komersants Liellaiva, kas piedāvā turistiem braucienus pa Pļaviņu ūdenskrātuvi ar kuģīšiem, Vīgante un Sēlis. Prieks, ka cilvēki tā novērtē, ļoti gandarījums ir liels. Un, protams, ka ieguldīts smags darbs, bet vislabākā sajūta ir pēc labi padarīt darba. Un šī te sezona bija tāda ļoti izaicinoša, ja, jo bija tie ūdens līmeņi nomesti un nezināja, kā tur būs. Cilvēki to novērtēja. Tiešām, un man tas gandarījums, ko saņem no cilvēkiem, kad braucam pa Daugavu un teiksim, runājamies un šos te stāstus, es stāstu, viņa stāsta, ja tā mīļadarbība kaut kā tāda barod vēseli. Balvas tika pasniegtas vēl 5 nominācijās, tostarp nominācijā Zemgales zelta dukāts, kurā uzvarētāju noteica nevis žūrija, bet sabiedrības balsojums. Balvu šajā nominācijā ieguva mini zooloģiskais dārzs Karlīnes no Aizkraugles novada. Tie mums ir alpakas, lamas, ķengus, dzeloņcūkas, ienoti, lapsas, nu man vieglāk pateikt, kā mums nav, jā. Kādas sajūtas par saņemto balvu? Nu, es teikšu, milzīgs gods, jā. Pat nenojauta, jā, atbrauc un bija milzīgs pārsteigums. Paldies visiem, kas par mums nobalsoja, jā. Un, protams, paldies ģimenei, draugiem, radiem un paziņām, jā. Par Zemgales zelta spilvenu atzīts atpūtas komplekss Rožmalas no Bauskas novada, Zemgales zelta roku nominācijā balvu ieguva Skrīveru mājas saldējums, nominācijā Zemgales zelta karota galvenā balva Bauskas novada krogam Aveņi, savukārt Zemgales zelta grauda tituls piešķirts Likteņdārzam Aizkrauklas novadā. Zemgales turisma asociācija plāno šādu konkursu organizēt arī nākamajos gados. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.